Ikdienā kuldīdzniece Laila Liepiņa ir maketētāja Viduskurzemes laikrakstā Kurzemnieks. Adīt viņa iemācījusies jau skolas laikā, jo tad tā bija iespēja radīt sev tērpu, ar kuru atšķirties no citiem. Pēdējā laikā Laila aizrausies arī ar fotografēšanu, jo tas palīdzot piebremzēt ikdienas skrējienu un novērtēt apkārt esošo skaistumu. Abas aizraušanās nu saplūdušas tādā kā vienotā mākslas darbā. Adītās zeķes papildina līdzīgu sajūtu tvērums fotografijā, tā veidojot savdabīgu diptihu. Zeķis ir mans mīļākais lielums, jo nu, tieši izmērs un daudzums, jo lielāk džemperi man apnīk adīt. Un es domāju, ka zeķēt tur pilnīgi pietiekošs lielums, lai tur viskaut ko varētu izdarīt ar to zeķis lielumu un izmēru. Zeķis parasti tad uz Ziemassvētkiem kā Ziemassvētku dāvaniņas, un tur varētu būt divējāds tas labums, kāpēc viņi varbūt ir skaisti kā dāvana, tīri estētiski papriecāties un arī tīri praktiski. To visu var vilkt arī kājās. Un katrs Lailas adītais zeķu pāris dāvanai ir pārdomāts no viena gala līdz otram, jo pirms to adīt daudz domāts par cilvēku, kam dāvana domāta. Tā rodas ne parastas, bet zeķis kā gleznas. Par to cilvēku domāju, kas man nāk prātā. Nu, un tad tētim arī, viņš tiešām ir audzē tomātus, un viņam bija pagājuši gadu vienu tomātu būdiņu, un tagad ir divas tomātu būdiņas, un aizvejot pie viņas vienmēr dzird ļoti daudz par tomātiem, un viss ir jāapskata. Un tad es paliku pie varianta, kad viņam adīšu zeķis ar tomātiem. Tas šeit varētu, piņemsim, būt ķekar, kur vēl aug tomātiņi. Nu, ir arī daži dzelteni tomāti, te nav tomāti, nu, galā es nezinu. Vēl viens tomāts vai kečups, arī papēdis ir tā kā lielais tomāts. Dēlam bija hamburgeru zeķi, un tad tā zeķai kātiņā bija hamburgers, un uz pēdām apkārt bija mazas cūciņas, tieši tā arī rozā viņas bija. Un bija viss arī tur augšā uzbārstītas sēkliņas un visas šitās šķēles tur kārtām. Un tad, piemēram, gaļas kārta bija adīt krēlis, tad viņa tā kā krīt ārā no tās zeķis. Nu, īstenībā, tur par to zeķi, un arī katru rindiņu nav tā, ka es sādu tāpat vien. Es viņu tā kā diplomdarbu varu aizstāvēt un teikt, vat šitai rindiņā tur tas un tas. Un ja arī tā nav domāts, tad es iestāstīšu, kas tur ir domāts. Savukārt meitai, kura mācās Amerikā, nodīsu 9 pārus zeķu, lai viņa arī savus draugus pārsteigtu ar oriģinālām dāvanām, un tad nu iztēlei, iedvesmojoties no dažādiem attēliem, ļauta pilna vaļa. Piemēram, meitas draugam operdziedātājam tapušas zeķes ar pingvīniem, klavieru taustiņiem un nošu līnijām, tāpat radušās sēņu, lapu, rožu zeķes un tādas, kurās atainota jūra ar visu burinieku. Laila smejot saka, ka vienu brīdi pat uztraukusies vai nav sajukus prātā, jo visu pasauli sākus redzēt zeķēs. Tīri tehniski, kā tev noteikti tas darbs, lai tu varētu to rakstiņu izmantot? Te kaut kā var redzēt, ka te būs tās mājiņas, tad es domāju, ka varētu būt arī žodziņš, bet to es neizmantoju. Tad ir kaut kāda atsevišķa posma, bet tā pilnībā visu zeķes nekad, nē. Te ir bišķiņ kaut kāda schēma no hamburgeriem, riku viņš tas bija tas... Šitas ir tas hamburgers, tad čik, te rakstīts ir sviests, salāts, kečups. Ok, kaut kā tā. Un te pa vidu arī rēķināts, cik tad 26 valdziņu kopā, jo viņš sanāca pa visu to kātiņu. Laila neslēp, ka bieži motīvi arī jāpieskuņo tām dzījām, kas ir mājās, jo tās laika gaitā sakrājušās, tāpēc veikalu durvis vēl nēsot jāvirina. Šobrīd jau esot jaunas idejas, veidot kuldīgas zeķes. Piemēram, kuldīgi nav iedomājumi bez kaķiem, tāpēc ir kaķu zeķes. Nu jā, te varētu būt kuldīgas tēma nākošā zeķīte, kas man dzima tagad. Nu, te viņa tik tāli ir uzadīta, bet šitnī baltajā daļā te būs uzšūtas tādas, viņas nevar uzadīt, jo viņas gribas katru, tā kā kuldīgas mājiņas. Un tad šīs abas zeķes varētu pat nebūt vienādas, ka šeit būtu trīs tādas mājiņas un nākošā zeķē, pavisam citādāks mājiņas, tā kā noliek kājiņas blakus, tad tās tā rindiņa iznāk garāka. Proti puses vēl domāju, varbūt šūt vai vispār nešūt. Man kaut kā vēl ir vilinājums mēģināt schematiski Annas baznīcu iekombinēt. Jo viņi tādas tristūrīšos varētu būt, kas sanāk. Laila neslēp, ka gandarījumu dod arī pateikties paldies par dāvanu un redzēt, kā tās izskatās valkātājiem kājās. Viņa nenocietusies un Amerikai domātās zeķes parādījusi arī saviem kolēģiem un katrs tajās atradis sev tuvāko. Tās zeķes sadot, es tiešām domāju par to cilvēku, kuram es sadu. Un ja kaut kādā brīdī būtu tā, ka šim cilvēkam nevajag to dāvanu dāvināt, es nezinātu, kam viņu uzdāvināt, jo tā bija adīta konkrēti tam cilvēkam. Un kaut kas tur tanī tomēr bija, vai kopā pārdzīvots. Kāda izskatītos pašai sev adīta zeķe? Laila saka, droši vien pilnīgs haoss. Tā būtu mutulīga, daudz no visa kā. Ieva Benefelda, Lans Peršavits, Skrundas televīzija.